Dienas personība ar vēlpu puriņu. Sākam! Tā problēma jau ir tā, radās no paša sākuma, ka noslēdz universitāte ar izglītības zinātnes ministriju vienošanos par darbu. Ja? Tur mūsu status nekad netika īsti skaidri definēts. Un tā iznāk, ka mums būtībā jāsadarbojas galvenokārt ar universitātes rektori, jo mēs neesam ne struktūra vienība, tur nekas. Ja? Un tā arī pēc noteikumiem mums ziņojums jāvirs cauri universitātes rektori. Viņš ar pagājušu nedēļu saņēma vēstuli vai elektronisko vēstuli no Izglītības zinātnes ministrijas, ka viņam jānosaka ziņojuma iesniegšanas datums. Ja. Cilvēki runā, ka tas ir 31., bet mēs vadāmies pēc VDK likuma, kur ir teikts, ka komisija zinātnisko pētniecības darbu veic līdz 31. maijam. Tāpat mums radās kavēšanās ziņojumā iekļaut nodaļu par darbu satversmes aizsardzību biroja telpā, respektīvi totalitārismu seku dokumentēšanas centrā, jo tos materiālus mēs varējām iznest tikai 31. maijā. Ja. Tas ziņojums arī sagatavots, vakar saņēmām, ja, pievienojām, un pat labam ziņojumam ir, es teicu, 90 lapas. Es te pareiķināju vienu dienu par aģentu skaitu. Latvijā iznāk, teiksim, 89. gadā, ka viens aģents bija uz 360 cilvēkiem. Ja? Jā, tas aģents. Citās zemēs, ja ņemam Vāciju, Austrumvāciju, Stāziju, kur darbojas, tur bija viens aģents uz 46 cilvēkiem, ja? Pieaugušiem. Ja? Ja? Tā kā tās aģents skaits Latvijā nebija tik liels, bet tomēr bija. Ja? Bet tas ir neticami, ka viens aģents uz 360 teiksim, cilvēki, kas tajā laikā dzīvojuši, baidījās pat no tuvākajiem kaimiņiem. Likās, ka katrs var iet un ziņot. Nē, tā sistēma jau tā bija radīta. Ja, kad vai savu imedžu, ja, tā, ka viņi ir visvareni, visi zina un visu pārzina. Ja. Mēs iesniedzām daļai tikai Mužniekungam, ja, teiksim, likuma projekts. Un kurus mēs arī virzījām tālāk uz Saeimu, un tagad darbības pārskata, ko prasa tādu informatīvu ziņojumu par labām, tas ir 90 labs puses. Jo. Mums vēl jāpieliek klāt būs par finanšu atskaiti, jo teiksim, pēc noteikumiem arī tā jāliek klāt, bet to mēs paši neveicam un tāda nav iesniegta. Ja. Bet būtībā mēs arī paši vēlamies jā, tikt no šiem jautājumiem, cik ātri vien iespējams galā un varbūt ceturtdien iesniegsim to gala versiju, ja mēs dabūsim finanšu atskaiti, kas mums jāiekļauj savā ziņojumā. Kur valsts uzņemās atbildību, ja pierādīt būtībā, ko nevar. Jā. Tāpēc... Jūs esat par čekas maisa atvēršanu, čekas maisa publiskošanu. Jā, būtībā tā lieta jau ir tāda, ka šis laiks jau ir nokavēts un otrkārt nepatīk, ka šīs lietas ir slēptas no sabiedrības. Ja? Jā, teiksim, arī agrāk te uzaicināja visiem pieprasīt izziņas no TSDC vai viņa vārds atrodams VDK kartu teikās tam līdzīgi. Ja tu dabūji izziņu, tur varbūt bija minēti, kādi aģenti par tevi ziņojuši. Ja? Bet tu nevarēji uzzināt, kas slēpjas ar šiem segvārdiem. Citās valstīs tas ir normāli. Ja, ja tev ir, tad tu var pieprasīt, lai atklājā. Un tādā ziņā tur nekāda slepenība nav. Ja, bet šeit Latvijā tas VDK likums neparedz to. Ja, un tāpēc ir radusies ja, tā lielā noslēpumainības aura ap šiem te čekas vārdiem. Dienas personība ar veltu puriņu. Sākam!